Es došu vārdu Guntai Vīksnai, kas ir biedrības patvērums drošā māja vadītāja. Lūdzu, Gunta. Vai mani dzird? Es novēlu, mēs pirmo reizi biedrībā taisām tādu lielu sanāksmi ar Zoom platformu. Lūdzu, piedodiet, ja mums notiek kādas nelielas tehniskas problēmas. Mēs esam izmēģinājuši visādus veidus, bet tehnikai patīk dzīvot savu dzīvi. Kā varbūt daļa no jums zina, 24. aprīlī mēs bijām plānojuši starptautisko konferenci arī par tēmu imigrācija un cilvēktirdzniecība. Bet sakarā ar COVID-19 šī konference tika atcelta, nē, bet pat atcelta vispār un nebūs. Tādēļ mēs izlēmām, ka aprīļa mēnesī šī dialoga platforma būs tomēr par šo tēmu, jo tēma ir ļoti aktuāla. Es domāju, ka mēs visi kopā uzzināsim daudz ko jaunu, redzēsim, kādas varbūt jaunas formas vai kādas jaunas tendences rodās gan cilvēku tirdzniecības jomā, gan imigrācijas jomā. Un pirmkārt, es gribu pateikt paldies visiem lektoriem, kas piekrita šodien runāt. Tām ir mūsu eksperte Gita Miruškina, Lāsmai Stabiņai no iekšlietu ministrijas un Baibai Puķukalnei no Valsts darba inspekcijas. Ja ir jautājumi, jūs droši to varat mums jautāt. Saruna, kā pirms tam Sigita teica, sanāksme tiek ierakstīta. Un šis ieraksts arī būs vēlāk pieejams, tā kā varēs viņi arī par šo te informāciju stāstīt uz priekšu arī daudziem citiem. Paldies, veiksim mums visiem! Sigita, vārds tev! Jā, paldies. Un varbūt nedaudz tīri tehniskas lietas. Šobrīd jūs visi redzat, ka jūs esat nomutē. Kā teikt, skaņa jums ir izslēgta. Bet ja jums, kamēr runā kāds no runātājiem, ir kāds jautājums, komentārs, lūdzu to rakstiet čatā. Jūs varat arī pacelt rociņu, ja jūs gribat uzdot šo jautājumu vai komentāru pēc tam paši mutiski. Un būs tā, ka arī runātājiem būs prezentācijas, un es ceru, ka mums tehniski viss arī veiksmīgi izdosies saslēgties, un tāpēc es aicinu jūs visus aktīvi piedalīties šīs dienas sarunā. Kā jau Gunta teica, tad šīs dienas tēma ir darba spēka migrācija Latvijā, piespiedu darbs un eksploatācijas riski, un man pašai bija tā, ka līdz šim es domāju, ka tādi jēdzieni kā tirdzniecība, izīrēšana vai aizdošana attiecas uz precēm, bet nekādā gadījumā nav saistīta ar cilvēkiem. Bet izrādās, es kļūdījos, jo izīrēt var arī cilvēkus un aizdot var darbiniekus un nopirkt var darbiniekus. Un līdz ar to man arī bieži likās, ka šis jautājums ir vairāk saistīts ar mūsu cilvēkiem, kas ir ārvalstīs nonākuši kādās grūtās situācijās, bet arvien vairāk nākas dzirdēt par to, ka šis process vai šī lieta skar arī cilvēkus, kas ir atbraukuši Latvijā un strādā Latvijā no citām valstīm. Un tāpēc es došu šobrīd vārdu Gitai Miruškinai no Biedrības patvērums drošās mājas. Un jā, Gita, kā tad ir ar piespiedu darbu un darba eksploatācijas gadījumiem Latvijā? Labrīt! Var dzirdēt? Vai mani var dzirdēt? Vai, ja? Labi. Tagad es mēģināšu palaist prezentāciju, lai nav jāskatās tikai uz mani. Ir, ja? Ir, jā, tātad, jā, paldies. Paldies, kad piekritāt, kad izrādījāt interesi. Nu, šī tēma ir, jā, tāda jauna un varbūt tā kā tāds karsts kartupelis. Un es vairāk tad šodien vēlos padalīties ar savu piedzīvoto pieredzi un arī pārdomām. Šajā sakarā, kā tad mums skatīties uz šo te piespiedu darbu un darba eksploatācijas gadījumiem un tieši saistībā ar darba migrantiem. Varbūt šodien es nedaudz
par tiem, kas ir eksploatēti šeit pat Latvijā, Latvijas valsts piederīgie, tā mana interese vairāk ir uz tiem, kas ir darba migranti, kas šeit ir Latvijā ieceļojuši ar nolūku strādāt. Un tad, lai tā bilde būtu skaidrāka, tā kā šī problēma parādījās tikai pagājušā gadā, nu tā ļoti, ļoti pastiprināta un, var teikt, masveidīgi bija ļoti daudz identificēto gadījumu, tad arī es paņēmu tikai šo te statistiku par pagājušo gadu un šī gada pirmajiem trim mēnešiem, tad tieši un tikai par darba ar darbu un nodarbinātību saistītiem jautājumiem. Tātad 19. Gadā 356 klienti ir pie mums vērsušies, arī paņēmu sadalījumu pa dzimumiem, lai var redzēt, tad, kuri tad ir tie, kas Latvijā tiek eksploatēti. Tātad 290 vīrieši, 66 sievietes proporcija ir diezgan iespaidīga. Un šajā gadā tie ir tikai 93 klienti, nu, bet gads ir tikai tikko sācies. Un atkal šī sadalījums par dzimumiem ir ļoti, ļoti līdzīgs. Sievietes ir mazāk nekā vīrieši un kliedzoši mazāk. Nu. Tad vēl tāds interesants, varbūt, kas varētu interesēt un kam ir jāpievērš uzmanība, no kurām valstīm tad bija šie te klienti. Man te šeit nav pēc alfabēta, bet kā smukāk, pēc garāko valstu nosaukumiem, kas smukāk ietilpa tabulā. Principā ir aptverta visa pasaule, mēs nevaram runāt par tuviem austrumiem vai centrālu Āziju vai par bijušām padomju bloka valstīm, nē, tā nav, tā ir visa pasaule un varbūt, ka nākošā slaidā es tad mēģināšu pasaulē, kāpēc ir tik raips šis te sadalījums par valstīm, jo jāņem vērā šo te cilvēku, trešvalstnieku vai mūsu klientu, saucam kā viņus kā gribam, ieceļošanas mēķis, tas ir tas pamats, kādēļ viņš ir Latvijā. Un tad arī tas būs, ir vairāk skaidrs, jo ieceļošanas uzturēšanās iemeslas un atkal šie tie cilvēki, kas pie mums ir vērsušies ar šiem ar jautājumiem par darbu, kā redzam, šeit nav komersantu, tātad tie, kuriem pašiem ir savs biznes, šis jautājums neinteresē, kaut gan iespējams viņiem arī vajadzētu interesēt, jo ļoti bieži viņi nodarbina savus tautiešus. Bet šīs ir tās lielās grupas, tātad, protams, kad bēgļi un personas ar alternatīvo statusu, cilvēki, kas cenšas iedzīvoties Latvijā, protams, kad šiem cilvēkiem ir aktuāls nodarbinātības jautājums, un tas galvenais jautājums ir, kā atrast darbu, kur meklēt darbu. Un, protams, kad iespējas strādāt bez latviešu valodas zināšanām. Principā šis te jautājums iespējas strādāt bez latviešu valodas zināšanām un nākošais, no tā izrietošais, kur apgūt latviešu valodu, būs visai mērķi grupai, visiem šiem te cilvēkiem. Bet bēgļi un personas ar alternatīvos, tad tie, kas ir tikko ieradušies Latvijā, tad viņu jautājums ir, kā atrast darbu, kur meklēt darbu, vai var strādāt bez valsts valodas zināšanām. Ieceļojošo uz dažādu iemeslu pamata ģimenes locekļi, tātad šeit ir šī te ģimenes apvienošanās, šie ir laulātie, šie ģimenes locekļi, ko es šeit esmu domājis, ir arī, piemēram, nekustamā īpašuma īpašnieku ģimenes locekļi, kas ir ieceļojuši kopā ar viņu un ir ieguvuši tiesības uzturēties Latvijā. Tad atkal viņu jautājums ir, vai var strādāt bez latviešu valodas zināšanām, kā meklēt darbu, kur atrast darbu. Kur atrast tos darba devējus, kas pieņem darbā trešvalstniekus. Nākamais lielais bloks, un es gribu teikt, ka tas sastāv kā trešo daļu no visiem tiem skaitļiem, ir studenti, kas ieradušies Latvijā, lai studētu, bet viņi interesējās par iespēju palikt, interesēs par iespēju studiju laikā strādāt, tātad piepelnīties, un nākamais pēc studiju beigšanas, kā palikt Latvijā un strādāt.
Un pie šiem te studentiem es esmu ielikusi arī apmaiņas programmu studentus, jo tiešām pie mūsu informācijas centra iebraucējiem nāk arī ārvalstu studenti, kur šeit Latvijā ir uz īsu brīdi. Viņi ir atbraukuši kā studenti kādā apmaiņas programmā, un arī viņiem interesē šis te jautājums, kā atrast darbu Latvijā, kur to meklēt, kur atrast darba devējus, kas vēlas nodarbināt ārvalstniekus. Nekustamā īpašuma īpašnieki, tātad ar to pašu jautājumu, kā atrast, kur meklēt vai var strādāt bez latviešu valodas zināšanām. Nu, tad šīs te divas pēdējās grupas, ko es te esmu tā kā izdalījusi, ir šie te nodarbinātie, tie, kas jau strādā, tie, kas Latvijā ir ieceļojuši, un uz pamats nodarbinātību, kur ir iegūši tiesības strādāt pie konkrēta darba devēja. Tad šeit drusku šiem te nodarbinātiem jau jautājumu loks mainās. Jautājumi ir darba algas izmaksas laiks, veicamā darba apjoms. Kā saprast stundu, ko tas nozīmē stundu likme? Kāds ir darba laiks? Vai ir brīvdiena, vai ir kāda brīvdiena? Cik brīvdienas ir mēnesī? Kā man aiziet atvaļinājumā? Vai man pienākās apmaksāts atvaļinājums? Kas nosaka mana darba apjomu? Tad tie jau tādi ļoti konkrēti jautājumi no nodarbinātajiem, kur mēs savukārt varam izdarīt secinājumus, kad cilvēki nepārzina darba tiesisko attiecību regulējumu Latvijā. Viņiem nav nejausmas, kāds ir normāls darba laiks, viņiem nav nejausmas, kāda ir minimālā alga. Protams, viņi zina šo te nepieciešamo finanšu līdzekļus ārzemniekiem. Bet kā šis te noteiktā konkrētā likme, šis te finanšu apjoms ārzemniekiem, kā viņš tiek maksāts, vai tas ir par pilnu slodzi, vai tas ir par ārzemnieku, kuram jāstrādā 12 stundas dienā, vismaz 25 dienas mēnesī. Šiem cilvēkiem tas nav skaidrs, un tas ir tāds ļoti plašs konsultāciju un izskaidrošanas darbs. Un, protams, pie mums arī uz informācijas centra iebraucējiem nāk arī tādi, kuri šeit ir atbraukuši kā turisti, tā saucamo turista vīzu, bez tiesībām strādāt, viņi ir ieceļojuši, lai apciemotu draugus vai radus, vai vienkārši, lai apskatītu Latviju. Un arī šiem cilvēkiem ir šis te jautājums, kā strādāt Latvijā, kā atrast darbu Latvijā, kas man ir nepieciešams kā nodarbinātam nākotnē Latvijā. Nu, šie tad ir tie lielie jautājumi vai jautājumi bloki, pa kuriem man arī nākošā apmēram ir. Tie top konsultācija jautājumi, kā jau es minēju, tad iespēja strādāt bez valodas zināšanām, kā atrast darbu, kā atrast darba devējs, kas nodarbina darbu. Darba augsts izmaksas laiks, tas nav skaidrs tiešām veicamā darba apjoms, darba laiks kā tāds, stundu likme mēneša augsts. Ļoti reti, bet arī parādās jautājumi par šo te atšķirīgo attieksmi darba vietās, bet tas jau ir tikai no nodarbinātajiem, tiem, kas ir nodarbināti Latvijā. Ļoti bieži, varbūt valodas barjeras dēļ, es pieļauju, nezinot valodu, cilvēks nespēja saprast, kad varbūt kāds kolēģis pret viņu izturās diskriminējoši vai lieto kaut kāds apsaukājošs vārds vai pat apsaukā klaji, bet šis ir cilvēks nesaprot, jo viņš nepārzina tik labu latviešu valodu. Un līdz ar to es pieļauju, ka par šo te atšķirīgo attieksmi šīs te sūdzības vai lūgums pēc palīdzības vai pēc konsultācijas ir maz vai mazāk. Manuprāt, tie ir bijuši kādi pa visu šo laiku 3 gadījumi.
Šis arī ir tāds pārdomu tēma, šī atšķirīga attieksme, jo ko mēs kā konsultanti varam darīt, mēs varam norādīt iespēju, kur vērsties tiesības arī birojā, kas notiek tālāk, nu, mums, diemžēl, nav tāda atgriezniskā saita, un mēs nezinām, vai šie cilvēki ir aizgājuši uz tiesības arī biroju pēc palīdzības, vai tas jautājums, šī te atšķirīga attieksmes aizlieguma pārkāpums, vai viņš ir skatīts tālāk, vai nav. Nu, protams, ka mēs gribētu uzzināt, kā tās lietas ir risinātas. Es nezinu, kā darīt ar jautājumiem vai komentāriem šajā Zoom vidē. Gita? Jā, jo es aizrautīgi stāstu, skatos Gita, savu prezentāciju un neskatos dzirdi. Čatu. Gita, tu man dzirdi? Jo es dzirdu, jā. Viens jautājums ir no Ilonas par to statistiku, ko tu rādīji, ka tur neparādās Eiropas Savienības un Eiropas ekonomiskās zonas valstis. Vai tas par kaut ko liecina, viņi jautā? Jā, tad man atbilde ir tāda, kad informācijas centrs iebraucējiem, kur es arī pārstāvu kā klientu konsultante, konsultē, un tad mūsu klienti ir tikai trešo valstu valsts piederīgie. Līdz ar to pie mums nenāk cilvēki no Eiropas Savienības valstīm. Tādēļ arī viņi mums nav reģistrēti, nav saskaitīti, pieskaitīti. Jā. Protams, tas nenozīmē, ka kāds neienāk. Bet saistībā ar darbu vai tādu jautājumu, kur tiešām ir šī darba eksploatācija, kur pastāsta, kur cilvēkam ir nodarīts pāri un kas robežojas ir iespējams jau ar cilvēku izniecību no Eiropas Savienības dalību valstīm. Es nevaru atcerēties, varbūt mans kolēģis Alvis Šenders, kurš arī konsultants, var uzrakstīt kādu komentāru, varbūt pie viņa kāds ir vērsies. Bet, nu, nē. Labi, tad nākamais ir par šiem te piespiedu darbu un eksploatācijas gadījumiem Latvijā, ar kuriem tad mēs esam saskārušies, gan kā informācijas centrs iebraucējiem, pie kuriem vēršās klients, trešvalstnieks, gan kā Biedrijas patvērums drošā māja darbinieki, kas veic šo te cilvēku izniecībā ciršo personu sociālo rehabilitāciju. Un varbūt es tad padalīšos par šiem te gadījumiem, jo skaits ir diezgan liels un kā tas risinās tālāk un kāds ir tās problēmas, ko es tā kā esmu saskatījusi. Un pirmais ir pagājušā gada, 17. Tadžikistānas pilsoņu gadījums, tas bija aprīlis, kad viens, ne visi 17, viens no šiem te iebraucēju kopas vai darba migrantu kopas, tad, kas bija nodarbināti pie viena darba devēja, patstāvīgi viņi bija atradis ceļu uz valsts darba inspekciju un patstāvīgi atradis ceļu arī uz informācijas centru iebraucējiem un izstāstīja par šo te situāciju. Kādā viņi atrodas, kad viņi atrodas, kad darba devējs ir vienas dienas laikā ir uzteicis darba tiesiskās attiecības, pateic, jūs varat braukt mājās, es paziņošu pilsonības migrācijas lietu pārvaldei, un jūs šodien jau esat nelegāli Latvijā. Izmitināšanas vieta, kurā šis ir darba devējs, viņas bija izmitinājis, tad tā arī ir jāatbrīvo. Cilvēki bija vairākus mēnešus dzīvojuši šeit Latvijā, viņi netika nodarbināti, viņi nesaņēma darba samaksu, līdz ar to viņi bija palikuši bez iztikas līdzekļiem, viņi bija palikuši bez mājokļa un pēc darba devēja draudiem arī nelegāli Latvijā. Šeit jāsaka, šajā situācijā tad mēs sazinājāmies ar valsts policiju, ar robežsardzi, un šie cilvēki tika apzināti, aptaujāti, un gan valsts policijas darbinieki, gan robežsardzi darbinieki pie viņiem iedradās izmitināšanas vietā. Viņi tika uzklausīti, liecības pierakstītas,
Savukārt mēs kā sociālās rekrutācijas pakalpojumu sniedzējušos cilvēkus izvērtējām, atzinām par cilvēktiesniecības upuriem. Tādējādi viņiem bija iespēja saņemt šo te sociālo palīdzību no Latvijas. Bet šī stāsts beidzās ar to, ka krimināla process par darba eksploatāciju netika ierosināts. Palikām tikai mēs un Valsts darba inspekcija, kas tālāk strādā ar šo jautājumu. Un tagad tīri tā arī, nu, varbūt distancēties no šīs situācijas, bet iedomājoties jebkuru citu trešvalstnieku, kurš ir nonācis līdzīgā situācija, kāds ir tās darbības un kā mēs izskatāmies kā iestādes no viņu skatu punktu. Tātad, vēžoties valsts darba, es negribu tiešām pārmest ne vienai institūcijai, katrs mēs darām savu darbu, pēc labākās sirdsapziņas vienkārši gribētu to ainu izstāstīt, kā tas izvēršās tīri arī pēc laika ziņā, kā šis te process ievākās. Un tad vēršoties Valsts darba inspekcijā, protams, Valsts darba inspekcija uzsāk pārbaudi, veic visu to, kas ir jādara, un to nevar izdarīt ne dienas laikā, ne nedēļas laikā. Un šajā te konkrētā gadījumā, ja viņiem šī iesniegums tika saņemts aprīlī, tad Valsts darba inspekcija savu lēmumu un rīkojumu, kas darba devējiem ir jāizdara, izdeva maijā, 8. vai 9. Es nepateikšu precīzi datumu, bet maijā, tātad tie jau ir 9 mēneši. Es atvainojos 2 mēneši. Tālāk, protams, šim te darba devējam ir tiesības administratīvā procesa ietvaros šos te lēmumus pārsūdzēt. Vēlāk, pēc manas runās arī Valsts darba inspekcijas pārstāvi pastāstīs, cik tālu ir šobrīd šis te process, bet lēmums tika pārsūdzēts, bija pirmā instance, un kas notika tur. Tātad no šīs puses tātad nekas vēl nav beidzies. No mūsu puses mēs iesniedzām, jo, protams, kad paralēli tiesībām vērsties Valsts darba inspekcijā, personas var vērsties arī tiesā par tiešo, par neizmaksātās darba algas izmaksu, ko mēs arī izdarījām. Šajā situācijā bija labi, kad bija šis te atbalsts no viņiem kā cilvēku izniecībā ciešām personām, bet arī tas stāsts nav tāds arī zibenīgs, jo prasības pieteikumus izskatīšanai tiesā pieņēma tiesa, un tā ir viena tiesa, pieņēma tikai rudenī no septembra līdz decembrim, tajā laika posmā, kaut gan pirmo reizi jau prasības pieteikums tika iesniegts maijā, tad uzreiz, tad fantastiski ir šī te tiesas attieksme, kur atkal kārtējo reizi nācās pārliecināties, ka tiesa neiedziļinās tajā prasībā, bet iedziļinās, bet ļoti savdabīgi, meklējot iemeslus, kā atteikt, kā nepieņemt prasību, meklēt trūkumus, sūtīt atpakaļ un dot laiku trūkumu novēršanai. Un kaut vai viens tāds piemērs, šiem te cilvēkiem darba līgumi netika izsniegti, kas tiek arī norādīts prasības pieteikumā. Prasības pieteikumā arī tiek norādīts lūgums tiesai, kā institūcija, izprasīt no darba devēja šos te darba līgumus, jo pašam prasītājam darbiniekam nav iespējams šo te darba līgumu iesniegt, jo viņa rīcībā šās darba līgumus, ko pietam latviešu valodā, nav. Tad tiesa izlasa šo te lūgumu un atbild, kad nē, tas ir civil process, ir sacīkšu princips, protams, es neko tu nevaru iebilst, jā, tas ir civil process, jā, civil procesā ir sacīkšu princips, un katrs savu apgalvojumu pierāda pats. Līdz ar to atkal šis te prasība netiek pieņemta, dots laiks trūkumu novēršanai, ir jāvēršas Valsts darba inspekcija, kuras rīcībā pārbaudes lietas ietvaros iespējams bija izdevies iegūt šos darba līgumus, tātad ir paldies Valsts darba inspekcijai, kas bija tik laipni un tiešām iedeva šo
apliecināt šīs te līguma kopijas. Un līdz ar to šobrīd ir tā, kad pirmā tiesas sēde ir nozīmēta 11. maijā, kas vēl ir no, šajā te noteikto ierobežojumu laikā. Nezinu, kas notiks. Šie te cilvēki ir devušies prom no Latvijas. Šobrīd no 9, kuru prasības ir tiesā, Latvijā ir tikai 3. Pārējie 6 nav Latvijā un šobrīd arī viņiem nav iespējams atgriezties Latvijā. Un te ir tas, tā nākošā problēma, ko es saskatu, kā es, ir šis te laiks. Pagājušo gadu šiem te sākām ar 17, bet tie, kas gribēja atgriezties savā dzimtenē, atgriezās un finālā mums bija šie te 9 klienti, ar kuriem mēs strādājam kā cilvēku izniecībā ciešām personām. Tad jūlijā mainījās regulējums šiem te pakalpojumu sniegšanai un pēc jaunajiem ministra kabineta noteikumiem, kur šobrīd ir spēkā, ja nav ierosināts krimināla process, ja personām nav piešķirts nogaidīšanas periods, tad saņem šo te sociālo rehabilitāciju vairs nevar. Un ja, piemēram, šodien pie mums nāk kāds cilvēks ar līdzīgu gadījumu un policija šeit nesaskatīs darba eksploatāciju un netiks ierosināts krimināla process, bet pārkāpumi būs, darba inspekcijai būs, ko darīt, un cilvēkam būs tiesības vērsties tiesā, lai iegūtu šo te neizmaksāto darba algu, lai iegūtu to, ko viņš ir nopelnījis, tad šeit ir tas, ko es stāstu, šie te termiņi, un kur šis cilvēks ir pa to laiku, kamēr iekustās šis te mūsu lēnais, bet pamatīgais tiesība aizsardzības mehānisms iespēja vērsties tiesā. Tad viņam ir jāaizbrauc no Latvijas, jo labi, jūs teiksiet, viņš var atstāt pilnvaru, bet lai atstātu kādam pilnvaru, tas atkal prasa finansiālu ieguldījumu. Ir jāsastāda prasības pieteikums latviešu valodā. Nu, pieņemsim, kad viņa ir kāds draugs paziņa vai aiziet uz universitāti pie studentiem un kāds šo te prasīs pieteikumu iesniedz. Nav garantija, kad nebūs jānovērš trūkumi. Pēc tam, kad trūkumi ir novērsti, tad 30 dienas tiek dotas tātad atbildētājiem paskaidrojuma sniegšanai. Tad tas ir vēl, tie jau ir 2 mēneši. Tad pats ātrākais, tad tiesa var nozīmēt tiesa sēdi mēnesi vai 2 pēc prasīs pieteikuma saņemšanas. Tālāk tiesu noslogotība, ja? Cik ātri var nozīmēt šo te tiesas dienu. Finālā šis cilvēks bez dzīves vietas, bez iztikas līdzekļiem. Ja viņš aizbrauc no Latvijas, tad viņam nav iespēja vairs realizēt šīs te savas tiesības. Mēģināt attiesāt un iedibināt kaut kādu tiesu praksi šajos te piespiedu gadījumos. Ja viņš paliek Latvijā, tad ko viņš dara? Kur viņš paliek Latvijā? Gita? Jā. Ir arī jautājums, un jautājums ir par to, vai tie 3, kas ir Latvijā, vai viņi šobrīd ir nodarbināti? Jā, viņi ir nodarbināti pie cita darba devēja. Un arī šie pārējie 6, kuri nav Latvijā, viņi bija nodarbināti pie darba devēja, bet viņi aizdevās atmaksātā atvaļinājumā, plus vēl 1 mēnesi klāt bez algas atvaļinājumā uz mājām, ar domu, kad atgriezīsies Latvijā un ar 1. aprīli atsāks strādāt. Bet notika tas, kas notika, un šobrīd viņi vienkārši nevar atgriezties Latvijā, jo darba devējs viņus gaida, un darbs viņiem ir. Un vēl šīs te manas pārdomas tālāk par šo te civilu procesu, kā tas izskatās jau labu laiku. Ja tu nepārvaldi valsts valodu, latviešu valodu, tad tūks
civila procesā ir uz katra paša sirdsapziņas un uz katra paša rēķina. Ja tev ir nepieciešams tulks civila procesā, tad pats par saviem līdzekļiem prasītājs meklē piesaista, apmaksā šo te tulku. Un tas ir nākamais, piemēram, šajā situācijā par tiem trim, kas jau ir Latvijā, un kuram ir vienam no viņiem ir 14. Mājā tiesesēde, es ceru, ka tur viss notiks un varēs uz tiesesēdi aiziet, tad kā viņš var piesaistīt šo te tulku? Un tās manas pārdomas ir, un tas varbūt ir tāds, varbūt var diskutējams jautājums, varbūt citā vietā, citā platformā, informācijas centrs iebraucējiem arī informācijas centriem iebraucējiem arī viena tāda funkcija ir kā nodrošināt tulkošanas pakalpojumus. Bet, protams, līdz šim mēs tulkus tulkošanas pakalpojumiem tiesā, civila procesā mēs neesam nekad nodrošinājuši, un tas arī tā kā nu, neatbilst tam mērķim. Varbūt, kad darba strīdu jautājumos, kur prasītājs ir trešvalstnieks par neizmaksātu darba algu. Un tad šiem tādiem, varbūt, ka varam mēs izskatīt iespēju un šajos gadījumos piesaistīt šo te tulku, jo Taģikistānas pilsoņi, viņi it kā runā krievu valodā, bet vienalga arī tiesa nerunās krievu valodā un tūkojot no latviešu valodas uz krievu valodu, kur varbūt viņiem atkal ir iespējams uzaicināt kādu labu draugu vai paziņu, kas tūkos. Vai tas tūkojums tomēr būs tik precīzs, kur tiesā vispār ir ļoti specifiska šī te valoda? Vai tā izmantojot starpnieku valodu, nu, konkrēti, teiksim, tajā šajā te Taģikistānas pilsoņu gadījumā, vai tas ir labākais risinājums? Es, protams, gribētu, es kā speciālists gribētu, kad būtu iespēja nodrošināt šo te tulkošanu. Kā to var risināt? Bet, nu, labi, neiet runa par kaut kādu, tikai darba strīdi. Tikai darba strīdi, kur šis te darbinieks kā prasītājs jau ir mazāk aizsargāta persona. Viņam nav iespējams noalgot advokātu armiju kā šim te darba devējiem, kurš ir vietējis Latvijā, kuram ir arī atļauja finanses to darīt, ja? Kurš ir stabils, kurš ir savā valstī, viņš ir jau drošs ar to, ka viņš ir pie sevis. Un ņemot vēl vērā šo te mūsu sabiedrības attieksmi pret citādējiem, pret svešiem, ja? Nu, tas tāds varbūt tāda viela pārdomā. Kur vēl bija, jā, šī te pirmā stāsta vai pirmā gadījuma tā specifika? Specifika bija tā, ka šis te darba devējs bija darba spēka nodrošināšanas pakalpojumu sniedzējs. Kur arī ir šī te, kā Sigita teica, ka viņai nebija skaidrs, ka var iznomāt cilvēks, tad jā, tas ir jaunums Latvijā, kas visā pasaulē nav nekas varbūt jauns, ir šī te darba spēka noma, bet Latvijā tas ir jaunums. Un šādam darba migrantam no trešām pasaules valstīm, kur vispār ir šī te lielā kultūras atšķirība un dzīves filozofija visam savādāk, viņiem, protams, šiem cilvēkiem nav saprotams, kā tas var būt, ka ir saimnieks, kurš mani var nosūtīt katru dienu pie cita. Un ir šis te saimnieks, kuram ir bezierunu kārtā jāpakļaujas. Tie ir pilnīgi citāti, ja, ko man ir teikuši šie te cilvēki, kur vēl viņi būdami islamticīgi, kā viņi saka, tas nozīmē, kad mūsu kultūrā sievai ir pienākums klausīt vīram, tad ko tas nozīmē, ka viņš tagad ir mans vīrs, šis te darba devējs, un man viņam ir jāklausa kā tādai sievai, un šeit arī tās nepatikšanas arī iespējams sanāk, jo nav skaidra šī te nodarbinātības tas princips, ka tas tā nav, tas nav klasiskais darba devējs, tas nav klasiskas darbs kaut kādā vienā ražotnē, bet tā ir darbspēka noma. Kā šiem cilvēkiem to skaidrot? Jā, tas atkal ir jautājums. Un vēl jautājums un pārdomas,
par to, ka šis te darba devējs, protams, lai varētu nodarboties ar darba spēku nodrošināšanas pakalpojumu sniegšanu, ir jābūt reģistrētam, saņemtam, jābūt izsniegtai licencei nodarbinātības valsts aģentūrā. Licence ir izsniegta, bet neskatoties, ka ir bijis Valsts darba inspekcijas rīkojums par pārkāpumu, nodarbinātības valsts aģentūra, ja viņi īpaši neinteresējās sodu reģistrā, ja, viņi šo informāciju neuzzina. Ja. Tas atkal ir nu, jautājums par mūsu savstarpējo informācijas apmaiņu. Labi, es laikam pārāk ilgi aizkavējos pie viena gadījuma. Ņemam nākamo pagājušā gada nogali, decembris, pieci Uzbekistānas pilsoņi, kuri mūsu redzeslokā nonāca ar valsts policijas palīdzību. Gada sākumā, 1. 2020. Gada darba dienā 2. janvārī tika ierosināts arī krimināla process par šo te situāciju. Te atkal es gribētu pievērst uzmanību kam. Stāsts bija tāds, ka šie te uzbekistānas pilsoņi Latvijā bija ieceļojuši ar darba vīzu kā sezonas strādnieki. Darbam kūdras purvā. Latvijā viņi ieradās augustā. Un te atkal ir jautājums par šo te sezonas darba vīzu izsniegšanu uz sezonas darbu Latvijā. Ja tas ir... Es nezinu, kā to risināt, vai kā to vērtēt, vai tas ir papildus sloks, teiksim, vīzu izsniedzējiem. Nu, ja tas ir sezonas darbs kūdras purvā, un cilvēks tikai augustā ierodās, un septembrī sākās Lietavas, un kūdras purvā vairs neviens iekšā netiek, tas sezonas darbs ar to arī beidzās. Cik mēs izsniedzot ieceļošanas vīzu sezonas darbu kūdras purvā augustā, cik mēs paši veicinām vai neveicinām šo te iespēju, ka šie te cilvēki nokļūs kaut kādās nepatikšanās, kad viņiem nebūs šis te darbs kūdras purvā. Un šī bija tieši tāda situācija, viņi ieceļoja augustā, septembrī sākās Lietavas darbs kūdras purvā beidzās, bet darba devējs bija tiešām viens zemnieks, konkrēti zemnieks saimniecība. Šie nebija darba spēka nodrošināšanas pakalpojumu sniedzēji, bet viņi domāja, kā darba spēka nodrošināšanas pakalpojumu sniedzēji, un tādēļ šos te cilvēkus atved uz Rīgu, izmitināja sešus vienistabas dzīvoklī un izīrēja citam darba devējam, kuram savukārt bija sadarbības līgums ar šo zemnieku saimniecību, kuram arī varbūt nebija ienācis prātā pārbaudīt, vai šī te zemnieka saimniecība ir darbspēka nodrošināšanas pakalpojumu sniedzējs, vai viņiem ir tiesības to darīt, vienkārši pieņēma šo te pakalpojumu, pieņēma darba spēku, tad nomā. Beidzās ar to, ka šie te cilvēki strādāja pa 12 stundām, darbu izpildīja, darba devējam nebija nekas pret izpildīto darbu. Viņa darba devējs norēķinājās regulāru laikā šo te zemnieku saimniecību, ar ko viņam bija sadarbības līgums. Rezultātā šie te cilvēki atalgojumu nesaņēma. Šobrīd, jā, viņi ir Latvijā, šobrīd viņi ir atzīti par cietušajiem krimināla procesa ietvaros. Viņi ir saņēmuši uzturēšanās atļaujas kā cilvēktiesniecības upuri ar iespēju strādāt pie jebkura darba devēja, un lai arī cik tas jocīgi nebūtu, bet viņi turpina strādāt pie tā darba devēja, kur viņi bija iznomāti, bet algu nesaņēma. Nākamais ir stāsts par 12 Taģikistānas pilsoņiem un 3 Uzbekistānas pilsoņiem, kas pēc tautības ir Taģiki. Jo Uzbekistāna arī dzīvo Taģiki, mūžu dzīvo, mūžu mācies, uzzin daudz ko jaunu. Šis atkal ir viens darba devējs, atkal ir darba spēka nodrošināšanas pakalpojums sniedzējs, ir ierosināts krimināla process.
šeit bija šī te liela, bija šis te pārdzīvo, šeit cilvēki strādāja atkal pa 12 stundām un 18 stundām, jo darbs bija celtniecībā, bija jānodot objekti, bija jāstrādā, lai objektu spētu nodot laikā līdz ar to bez laika ierobežojuma. Atalgojums tika mākslīgi samazināts, neskatoties uz to, ka nolīgtais darbs ir tāds, kā to prasa, lai varētu saņemt un nodarbināt ārvalstniekus pagājušo gadu 1004 eiro, šogad 1076 eiro. Bet šiem cilvēkiem tika skaidrots, ka tāds atalgojums viņiem nepienākās, jo viņi tiek izmitināti, par viņiem ir jāmaksā nodokļi, viņi tiek transportēti uz darbu no darba, ir reizes, kad viņiem ir izsniegts aizdevums, vēl viņi ir parādā par atbraukšanu uz Latviju, vēl viņi ir parādā par dokumentu nokārtošanu uz Latviju, lai varētu atbraukt uz Latviju. Un šeit atklāt, nu vismaz man palika skaidrs ar šo strādāt ar šiem te cilvēkiem, kad Tadžikistānā var izgatavot jebkādu izglītību un pieredzi apliecinošu dokumentu un diemžēl tie dokumenti, kas tiek iesniegti pilsonības migrācijas lietu pārvaldē kā pamatojums šeit izglītībai vai darba pieredzei, nu, neatbilst patiesībai, kā ar to cīnīties, jā. Tas atkal ir jautājums. Bet kas ir plus par šiem te Tadžikistānas pilsoņiem un konkrēto darbdevēju, tad viņi nonāca policijas redzeslokā cauri informācijas centra iebraucējiem, jo viņi vērsās informācijas centrā iebraucējiem ar jautājumu, ko man darīt. Man nemaksā algu, man jādzīvo rūpnīcā bez apkures un ar vienu izlietni, kurā ir augstais ūdens. Un tad pēdējais gadījums, tas ir pilnīgi svaigs, ir Indijas pilsoņi, kur atkal darba devējs bija SIA, viens noteikts konkrēts, viņi bija ieradušies darbā pie šī te darba devēja, pie konkrētā darba devēja, arī šeit šobrīd ir piešķirts nogaidīšanas periods, ja kāds no valsts policijas klausās, varbūt var pakomentēt, vai nogaidīšanas periods tātad ir jau vainagojies ar kriminālu procesu vai vēl ne. Kas šeit parādījās tīri no šī te darbdevēja puses, tad arī šeit bija cilvēkiem jāstrādā virsstundas, bija jāstrādā divās maiņās pēc kārtas, un kāpēc? Tāpēc, ka viņi ir ārzemnieki, un tāpēc, ka viņiem ir liela alga, jo neviens cits vietējais darbinieks tādu algu nesaņem. Un tādus nodokļus, kādus nabaga darba devējs ir spiests maksāt par šiem te, saviem darbiniekiem, ārzemniekiem. Tādēļ viņiem ir ne tikai jāveic tas darbs, ko viņi dara ražotnē, tādēļ viņiem ir jāiet un jāpalīdz iekārtot jaunais ražošanas ceks, kas vēl tikai ir izveides stadijā. Tāpēc viņiem ir jāiet, un kad ir atvesta izeja materiāli un šiem te mašīnām piegādātājiem nav laika dienām stāvēt, jo tur neatved kilogramiem, tur atved tonnām, piemēram, cukuru, ja? Ir jāiet un momentāli ir jāaizkrauj šī te produkcija, tāpēc, ka viņi ir ārzemnieki un viņiem ir liela alga. Viņi tiek izmitināti dienesta viesnīcā, kurā dzīvo vēl vismaz 20 šīs te firmas darbinieki, bet nu vietējie. Šai te dienesta viesnīcā ir centrālā apkura, un ūdens sildīšana arī notiek ar kurinot boileri, tātad uzsildot šo te katlu ar kurināšanu, bet tā kā viņi ir ārzemnieki, tad, un viņiem ir šī tie liela alga, tad vienīgiem, kam ir pienākums kurināt, ir šie te Indijas pilsoņi, un ja kāds no vietējiem
pasūdzēsies darba devējiem, kad ūdens nav bijis pietiekoši silts krānā, nu viņam bijis vēsi mazgāties, vai telpas nav bijušas pietiekoši siltas. Tad šiem te cilvēkiem atvāk no algas, kā nu kuram, un kā nu kur reizi, 50 vai 30 eiro, par to, ka viņi nav kurinājuši. Dienesti viesnīcas komendante nekaunās aizrādīt un norādīt, kad nevis tu atnāc mājās pēc 12 nostrādātām darba stundām, eju savā istabā un atpūties, bet eju un kurini, jo ir augsts. Dienesti viesnīcā ir gaitenis, kur abos galos ir dušas, toaletes un virtuve, tad arī viņiem par savu lielo algu ir jātīra arī šīs telpas. Un tāpēc, ka viņiem varbūt ir cita ādas krāsa nekā mums. Ja? Tātad, nu šeit man nepatika šīs te lietas. Un, jā, nu, visu, es visu savu stāstu esmu izstāstījis. Tas, ko tu jautāji, vai ir ierosināts krimināla procesa, tad ir atbilde, ka par šo 7 indiešu gadījumu ir uzsākts krimināla procesa pēc krimināla likuma 154. Pirmā paldies, paldies. Nu jā, un te tie mehānismi un tie šķēršļi, ko es tā kā izrakstīju, tad civila tiesiskā kārtībā, jā, ir šī te tiesvedības valoda un lietas izskatīšanas ilgums, un ja, viņš, ja viņam nav iespēja uzturēties Latvijā, tad kā viņam realizēs šīs savas tiesības? Nu, un krimināltiesiski procesi ir ierosināti, neviens līdz tiesai nav aizgājis, nav mums izveidojusies judikatūra, kā uz to skatīties mums visiem kopā. Nu, ļoti gribētos jau, lai aiziet līdz tiesai un tiesa arī paskatītos uz darbu, piespiedu darbu un darba eksploatācijas gadījumiem. Kā kaut ko jaunu, kaut ko pētām un kur ir iespējams sakārtot šo te sistēmu. Tad, Gita, ir divi jautājumi parādījušies, un es sākšu varbūt ar otro jautājumu, jo attiecībā uz to, ko es minēšu nākamo, tur ir arī lūgums pievienoties vēl labklājības ministrijas pārstāvjiem. Jautājums ir par to, vai ārzemniekiem vēršoties tiesā par darba algas piedziņu nav iespējams lūgt valsts nodrošināto juridisko palīdzību. Nē, nav iespējams lūgt, jo valsts nodrošināto juridisko palīdzību piešķir tikai personām, kurā sociālais dienests ir piešķīris trūcīgās personas statusu. Lai sociālais dienests sāk runāt vismaz Rīgā, ir jābūt rīdziniekam vismaz 12 mēnešus, plus vēl jāpierāda savu ienākumu. Tā kā, nē, vakar es ar juridiskās palīdzības administrācijas pārstāvu arī šo te pārunājam, viņiem arī nav bijuši neviens gadījums. Mm-hmm. Ar termiņu uzturēšanās atļaujām, kur nu vēl ar vīzām, noteikti nē. Mm-hmm. Un tad ir otrs jautājums, ņemot vērā ierobežoto cilvēku tirzniecības upuru skaitu, kuriem gada laikā Latvija nodrošina sociālo rehabilitāciju, vai pastāv risks, ka palīdzība var tikt ierobežota vai pārtraukta ierobežotā finansējuma dēļ? Un jautājumu uzdevējs arī lūdzu, ka var būtās šo jautājumu, var arī nokomentēt Labklājības ministrijas pārstāvi Inga Mārtiņsone. Jā, es piekrītu, ka pastāv risks un tiešām, varbūt, ka tiešām lai Inga, tad, kas ir naudas devējs un maka turētājs, var pakomentēt šo, jā. Inga, vai jūs varat pieslēgties ar skaņu un nokomentēt, ja jums ir? Paldies. Jā, jūs man dzirdat, jā? Kalpa, visi iet ārā. Jā, visi dzird. Ok, super. Tātad šobrīd tiešām ir tas, ka ir tagad aprīlī ir sasniegt tas noteiktais līguma apjoms, bet mēs esam jau uzrakstījuši lūgumu ministrijas vadībai, palielināt šobrīd līguma apjomu par vēl 10%, kas mums likumā ir iespējams vienkārši tāpat, nu tā kā neko īpaši nedarot, un vēl ir plāns izsludināt arī papildus iepirkumu. Bet nu tas ir mūsu plāns, un diemžēl tas ir sakritis ar Covid krīzi valstī, kad mēs, protams, lūksim papildus naudu vēl kādiem 15 klientiem, bet es nevaru šobrīd atbildēt, vai tā nauda tiks piešķirta. Bet, nu, tas ir tā kā,
jā, līguma apjoms ir sasniegts, un jā, mēs to zinām, un jā, mēs plānojam piešķirt papildus naudu. Bet es neesmu tas cilvēks, kurš nolemj, vai šī nauda vispār ministrijā ir, jo mēs viņu nevarēsim lūgt no ārpuses, ja viņa ministrijā būs, un es ceru, ka būs. Tad mēs viņu dabūsim, un tad mēs sludināsim papildus iepirkumu, tā kā vēl līdz šī gada beigām. Paldies, un ir vēl viens komentārs. Viens krimināla process par cilvēku tirzniecības vienu no formām par piespiedu darbu ir iztiesāts ar spriedu. Ar spriedumu Vidzemes apgabaltiesā apelācijas instancē ir attaisnojoša, un šāda tiesu prakse, prakses veidošanā šobrīd ir ļoti satraucoša. Ja Aivars Bergmanis, varbūt tās, ja grib arī komentēt vai vēl kaut ko papildināt, tad droši var pieslēgties arī ieslēdzot mikrofonu. Vai arī varbūt kādam citam ir, kas komentējams attiecībā par šo? Nav? Manuprāt, šeit mani kolēģi Taiga varētu komentēt vairāk. Jā, var jūs diezgan slikti dzirdījums, jūs kaut kur pazūdat. Varētu to gadījumu labāk komentēt Daiga Davariņa, mana kolēga. Un šeit, manuprāt, ir problēmas kriminālā likuma tā pārtā policējošām pazīmēm. Labi, paldies. Vai vēl kādam ir kādi komentāri vai jautājumi Gitei? Ja nav, tad jā, mēs dzirdējām, it pa laikam arī pieminām valsts darba inspekcijas vārdu, un ir tā, ka laikam mūsu vietējo cilvēku, es atvainojos, ir vēl viens jautājums, vai šis spriedums ir pārsūdzēts no prokuratūras puses? Vai kāds... Priedums, pirmā instance notiesāja ar notiesājošu. Pazudāt. Priedums bija notiesājošu pirmajā instance. Personas tika darba devējs atzīst par vainību, par cilvēku tirzniecību, par piespiedu darbu un notiesāju. Apelācijas instancē tika iesniegts ar apelācijas procesu par soda izsumu, gan apelācijas sūdzība no tirsās, gan apelācijas par notiesās personas. Vidzemes apgabaltiesa atkārtoja. Kaut kur jūs vienmēr pazūdat visu laiku, varbūt tās, ka var čatā nokomentēt? Tā, varbūt tās tulītās. Esmu es. Jā, varbūt tad Daiga var nokomentēt. Jā, labdien visiem. Tas ir mans krimināla process, kurā tiešām pirmā instancē CS rajona tiesā tika panākts notiesājošs spriedums. Gitam ir Uškina neļaus man samalot, ka mums gāja grūti, jo tiesnesis ļoti skrupulozi un tā teikt... Negribīgi skatīja šo lietu attiecībā no tā viedokļa, vai tur ir vai nav cilvēku tirzniecības pazīmes, taču, protams, tas rezultējās ar to, ka viņš notiesāja. Savukārt, šodien ir pilns Vidzemes apgabaltiesas spriedums. Es tikko paskatījos tisā, jā, viņš tur ir ievietots, es neesmu ar viņu iepazinusies, man nav zināms, kādēļ ir attaisnojošs spriedums. Cik es sapratu no paša tiesneša intervijas presē, tad laikam viņš nesaskata noziedzīgi nodarījuma sastāva pazīmes pēc krimināllikuma 154. Panta. Nu, visticamāk, tas ir kaut kas saistīts ar panta redakciju, bet, protams, tā ir tikai zīlēšana. Es varu varbūt ātri vēl palasīt un atgriezties pie šī jautājuma. Paldies! Vai ir vēl kādi jautājumi vai komentāri? Jā, manā e-pastā arī šodien atnāca šis te spriedums. Paldies. Protams, spriedums tiks pārsūdzēts, jo
ir, kā jau tika pieminēts, nav šādu praksi. Tā tad tā praksa ir arī jāveido. Mēs vēlamies zināt arī augstākās tiesas atzinumu, tātad arī, lai viņi dod vērtējumu par sastāvu, par atbilstību likuma normām, par iespējamiem procesuāliem vai krimināla likuma pārkāpumiem, līdz ar ko viennozīmīgi ir pārsūdzams. Un tas tiks izdarīts atkarībā, protams, par ko, bet nu, ir jāiet līdz galam, jā. Paldies! Ja šobrīd jautājumu komentāru nav, tad jā, kad mums kādam vai mums zināmiem cilvēkiem kaut kas noteikti darba attiecībās, tad dažkārt mēs darba devēju biedējam ar tekstu, mēs tūlīt iesim uz valsts darba inspekciju un tad jūs redzēsiet. Mēs arī dzirdējām, ka Gīts teica, ka viena no problēmām ir arī valodas jautājums un to, vai mēs zinām vispār, kur griezties. Un, nu jā, tāpēc man ir prieks, ka mums ir arī pievienojusies Baiba Puķukalne no Rīgas reģionālās valsts darba inspekcijas. Un, Baiba, kā ir ar darba spēka eksploatāciju un valsts darba inspekcijas pieredzi, tieši, ja mēs runājam par šiem te iebraukušajiem strādniekiem? Jā, man ir arī, labdien visiem, man ir arī prezentācijas, mēģināšu viņu palaist, ja man tas izdosies. Vai jūs viņu redzat? Neredzat? Redzam. Redz, super. Sākotnēji es gribētu nokomentēt Bergmaņa kunga aizsākto diskusiju par Vidzemes gadījumu. Šis bija gadījums, kur valsts darba inspekcija lika lielas cerības, ka veidosies prakse un daudziem darba devējiem varbūt radīsies kaut kāda bijāšana un bijība no tā, ka ne viss ir atļauts un kaut kur ir tā sarkanā līnija un kaut kur beidzas viņu patvaļ un sākas darbinieku tiesības. Un tāpēc mēs arī paužam nožēlu par to, ka tā lieta šobrīd ir iegulusi tā un ceram, ka iespējams nākamā instanta lems savādāk. Bet jā, kā jau minēju, mēs tiešām likām cerības, ka tas varētu kalpot par praksi, lai mēs arī kā inspektori, kas identificē pazīmes un saskarās ar tiem praktiskajiem gadījumiem laukā, objektos, fermās un visur citur, lai mums arī būtu tāds neliels špikers un tiesas spriedums un viedoklis kabatā, un mēs arī ar drošāku roku varētu vienu vai otru lietu saprast. Nu, lūk, jā, tas ir par attiecībā par Vidzemes lietu, un droši vien man arī ir jānokomentē pieminētais 17 Taģikistānas pilsoņu gadījums, ko arī mēs skatījām, kā jau Miruškins kundze teica. Un, tā mūsu iesaista bija tāda, ka jā, mēs pieņēmām administratīvā pārkāpuma ietvaros lēmumu, uzlikām sodu 900 eiro, kas bija tuvu maksimālajai sankcijai, spriediet paši, vai tas ir daudz vai maz. Man liekas, ka tas ir smieklīga sankcija, bet nu, likums ir tāds, kāds viņš ir. Uzņēmums pārsūdzēja šo sodu valsts darba inspekcijas direktoram un direktora lēmumā šī sankcija bija samazināta līdz 500. Attiecībā par to nodarījumu, ko viņi bija izdarījuši tiem pieminētajiem Taģikistānas pilsoņiem, manuprāt, nesamērīgi spriediet paši, kā jau minēju. Nu jā, tie ir komentāri no iepriekšējās diskusijas, kur man gribējās arī savu vārdu pateikt. Attiecībā par darba eksploatāciju un tiem riskiem un to situāciju, ko mēs redzam laukumā, laukā, objektos, pievienošos Miruškins kundzei un droši vien arī daudzreiz atkārtošos tamā, ko viņa teica, un tas pat ir labi, jo tas liecina, ka mēs to situāciju redzam vienādi, un tas liecina par to, ka mēs strādājam vienā virzienā, jautājums par to, cik labi mēs sadarbojamies, bet, nu, kā jau minēju, mēs ainu redzam vienu un to pašu. Attiecībā. Vai jums jau ejat tālāk, ir jautājums par to, vai uzņēmējs samaksāja šo 500 eiro sodu? Manā rīcībā ir informācija, ka šis lēmums ir pārsūdzēts tiesā. Paldies. Tātad par grupām, kur mēs saskatām šos darbs eksploatācijas upurus, tātad jau pieminētie trešo valstu pilsoņi, studenti, personas, kuras neapzinās vai nespēja realizēt savas tiesības un grūtībās nonākušas personas, kā jau mēs visi saprotam, šodien mēs pievēršam lielāku uzmanību trešo valstu pilsoņiem, darbiniekiem, migrantiem, par tiem tad es arī turpmāk runāšu vairāk. Un par nozarēm tā ir būvniecība, pakalpojumu sniegšana, lauksaimniecība un aplikācija biznesa. Aplikācija biznesa mūsu dienas kārtībā ir ienācis kā jauns,
jauns pasākums, un jūs droši vien tie, kas dzīvo Rīgā, būsiet pamanījuši, ka, piemēram, ar lielām Volt kastēm, kas piegādā ēdienu, pārvietojas jauni vīrieši, kas neatgādina vidējo latvietu vizuāli, un jā, šie ir ārzemju studenti, un tieši šobrīd, kad ir ārkārtējā situācija, un daudz cilvēku vēlas saņemt ēdienu mājās, tad šie puiši ar tām velorikšām un velosipēdiem strādā ļoti, ļoti intensīvā režīmā, un viņi ir nodarbināti galvenokārt kā pašnodarbinātie, un līdz ar to arī ir ierobežotas iespējas tiesiski viņus kontrolēt un kontrolēt viņu darbu laiku, un, protams, arī viņu faktiskie darba apstākļi tiek slēpti, viņi paši arī to slēpj. Viņus par to skaudro ikdienu sūdzās tikai tad, kad viņi nonāk kaut kādā jau kritiskā situācijā, un tad jau, protams, to situāciju renovēt vai pierādīt vienu vai otru lietu ir gan sarežģīti. Tāpat par aplikāciju biznesu mums ir parādījusies jauna tendence, ka ar taksometriem, kas nav klasiskie taksometri, bet ir aplikāciju kārtībā izsaucamie taksometris, atvainojos par terminoloģiju, jo es neesmu liels praktiķis šajā aplikāciju biznesā, bet es ceru, ka jūs visi saprotat, par ko iet runa. Nu, lūk, ar šiem taksometriem ir sākuši braukāt arī trešo valstu pilsoņi. Tajos gadījumos, kur mēs esam šīs lietas skatījuši, tur viņi ir vispār bijuši pilnīgi nelegāli, bez darba atļaujām, bez uzturēšanās atļaujām. Nu, lūk, tas ir jauna problēma, un kā mums norādīja pašvaldības policija, tad viņi šo problēmu redz no tāda viedokļa, ka šo Uzbekistānas, piemēram, personu vadīšanas stils ļoti skaudri atšķirās no latviešu autovadītāja vadīšanas stilu, proti viņi ir nekaunīgāki vai neievēro noteikumus tā, kā mēs to gribētu, un tas arī liecina par to, ka nu, tas kultūru atšķirības ienāk visu iestāžu dienas kārtībā. Tad nākamā lieta, par ko es gribēju pastāstīt, un kas ir mūsu problēma, arī dzen liela jau pieminētās darbspēku nodrošināšanas aģentūras. Diskusijas sākumā jūs teicāt, ka jums nav, līdz šim bija uzskats, ka izīrēt var tikai preces un lietas, bet ne cilvēkus, tad jāpiekrīt, ka man arī kādreiz likās tieši tāpat, un tad, kad mēs saskārāmies aizvien vairāk par šiem darbinieku izīrētājiem, tad manas ilūzijas par skaistu pasaules sabruka, jo šie darbspēki iznomātāji galvenokārt neapzinās sevi kā darba devēju un neuzņems atbildību par to savu resursu, ja tā var teikt. Kāpēc es tā saku un kāpēc man ir pamats tā teikt, jo, piemēram, tad, kad ar kādu šo izīrēto darbinieku notiek nelēmas gadījums, smagāks vai vieglāks, vienalga tas cilvēkam, katram cilvēkam, kaut vai viņš sagriež pirkstu vai salauž kāju, viņam tas ir ļoti būtiski, kamēr šim izīrētājiem liekas, ka tas uz viņu neatiecās, jo viņš jau ir tikai preci, no, ar kuru var pelnīt, un ir ļoti daudz gadījumu, kad šiem darbiniekiem tiek liekas sociālās garantijas, viņi nevar saņemt slimības lapus, kamēr šis negadījums nav noformēts un nav sastādīts akts par nelaimes gadījumu darbā, bet, kā jau minēju, mana stāsts ir par to, ka pret šiem darbiniekiem neizturas godpilni un ar atbildību. Un tālāk arī runāšu par tām ķēdēm un schēmām, kas tiek vītas šī fenomena apakšā, un jā, šie cilvēki, kas ir iesaistījušies tajā izīrēšanas ķēdē, ļoti nereti tiek, viņa tiesības tiek pārkāptas un viņi nesaņem to, kas viņiem būtu jāsaņem. Par to, kā trešo valstu pilsoņi pie mums nonāk un kā viņi pie mums strādā, es esmu daudz un dažādās auditorijās stāstījusi, bet ātri varbūt pastāstīšu vēlreiz, kad nu, tās sistēmas ir trīs šobrīd un aplikācija biznesa ceturtais, tātad darbinieki pieņem darbā uz darba līgumu pamat Latvijas uzņēmumā, un tas ir tas labais stāsts, tad mums ir vismaz subjekts, ar ko strādāt, Latvijas uzņēmumu mēs viņu šeit varam atrast, mēs ar viņu varam komunicēt, jautājums par to, vai viņš sadarbojas, bet nu, subjekts ir zināms un atrodams. Otra lielais bloks ir darbinieki, kas nosūtīja darbam uz Latviju no citas Eiropas Savienības valsts. Tie ir tās tie nosūtītie darbinieki, un šis ir tāds melnais caurums, kur bieži vien ir daudz problēmu attiecībā uz darba devēju vispār atrašanu, noskaidrošanu
un kā likums tur vienmēr ir pārkāpumi kā pret valsti, tā pret pašu personu. Un tā tad jau pieminētais darbinieki tiek pieņemt darbspēka nodrošinājumu uzņēmumā. Problēmas ar trešo valstu darbinieku nodarbināšanu. Tas, ko mēs ar kolēģiem katru dienu darbā runājam, ka šīs problēmas un nodarbināšanas formas ar katru dienu pieņem jaunu seju. Ja divus gadus atpakaļ mēs runājām par to, ka nosūtītie darbinieki vai trešo valstu darbinieki pie mums ir kaut kas neiespējams un tas pie mums nekad nenotiks, tad ejot laikam un attīstoties situācijai, mēs šodien jau uz galda redzam pilnīgi citas problēmas un ir nedaudz žēl, ka tie sliktie darba devēji iet mums divus soļus pa priekšu un mēs viņiem tā kā iepakaļas un arī jau pieminētā sadarbība ar citām valsts iestādēm, mēs identificējam problēmu, tad mēs domājam, ko mēs varētu saukt palīgā, lai šo situāciju risinātu, bet tas sliktais darba devējs jau atkal ir ticis tālāk un izdomājis jaunas schēmas un jaunas paņēmienas, kā tos cilvēkus izmantot finansiālu mērķu vārdā. Par to, ko mēs redzam apsakojumu laikā un ar ko mēs saskaramies, ka apsakojot uzņēmumus, kur strādā šo trešo valstu pilsoņi, pirmkārt jau minētās valodas problēmas, ka nevienmēr ir iespējams vispār ar šiem cilvēkiem sazināties un no viņiem kaut kādu informāciju iegūt. Un ja viņi spēj krievu vai angļu valodā kaut ko pateikt, nu vismaz vārdu, uzvārdu vai no kurienes viņi ir, tad tā droši vien būs tā situācija, kad viņi nespēs identificēt sev pāri darījumu un izstāstīt kaut kādā cilvēcīgā valodā par to, kādas viņu tiesības ir pārkāptas. Kā es esmu redzējusi, kā es jau esmu rakstījusi, ka nereti viņi pat nevar nosaukt to savu darba devēju. Un līdz ar to tā komunikācija un informācijas iegūšana no viņiem ir nereti sarežģīta. Un atkāpēji var pateikt, ka ja tika pieminēta krievu un angļu valoda, tad diemžēl valsts darba inspekcijas personāla sastāv no jaunas paudzes un nedaudz vecākas paudzes, un ja jaunā paudze nepārzina krievu valodu, tad vecākā paudze nepārzina angļu valodu, un tad inspektors arī nevienmēr varēs varbūt tik kvalitatīvi pat ar viņiem nokomunicēt, un kamēr sasauks jau kādu palīgu, tad tā situācija jau varbūt mainījusies un tādējā. Tā kā es stāstu par izaicinājumiem, kas mums ir, es noteikti nesūdzos, bet nu, tāda ir faktiskā situācija. Nākamā problēma, ar ko mēs saskaramies, ka veicot pārbaudes darbinieki nevar uzrādīt nekādus dokumentus. Un tas ir tas brīdis, kad mēs saucam palīgā valsts robežu sardzi, lai noskaidrot, kas tad tā ir par personu un uz kādu pamatu viņš šeit strādā un atrodas, un gods kam gods robežu sardzes mums vienmēr arī operatīvu šo palīdzību sniedz, un tas var uzslavēt to mūsu sadarbību un ikdienas spaudro darbu, tā kā tas tiešām strādā. Par sūdzībām, ko mēs saņemam no šiem darbiniekiem, sūdzības mēs saņemam tajā brīdī, kad tas darbinieks jau ir lielā izmisumā, kad viņš ir bezpalīdzīgā situācijā, viņam nav par ko dzīvot, viņam nav kur dzīvot. Šobrīd, tad, kad ir ārkārtējā situācija, mēs to īpaši labi redzam, jo darba viņiem nav, viņiem algu vairs nemaksā, un viņi nevar samaksāt arī par tām izīrētajām telpām, kuras viņi īrē, un tad viņi nāk pie mums un saka, ka man nav kur dzīvot, es arī netieku mājās, jo es nevaru ceļot, un nav man par ko ceļot, un tās situācijas, kā jau minēju, ir ļoti skaudras. Par tām lietām, ko viņi mums stāsta, tad, kad pie mums atnāk, vēl esmu pieminējusi tādu lietu, ka viņi bieži norāda, ka viņi nespēja realizēt savas tiesības, jo darba devējs saka, žargonā sakot, ja tu kačās pravas, es anulēšu tavu darbu atļauju, tavu uzturēšanās atļauju, tu varēsi braukt atpakaļ uz savu aitu ganām pulku, un tā kā tev te vispār neviens vairs neklausīs, un tev uzreiz izraidīs, un tie cilvēki arī tai šantāžai, protams, pakļaujās, un kā jau minēju, pie mums jau vēršas tikai tad, kad jau ir galējā un kritiskākā situācija. Jā, kā jau minēju, darbinieki neapzinās pret viņiem izdarītos pārkāpumus, tajā skaitā neapzinās sevi kā upurus. Un pēdējā lieta, ko es esmu uzrakstījusi, jau pieminētās starpnieku ķēdes, proti, ka šie darbinieki tiek doti no rokām uz rokām un vēl uz rokām, un lai izsakotu tam faktiskajam darba devējam, kas
galvenokārt bieži vien ir reģistrēts kādā daudzdzīvokļu mājā, Polijas kādā mazpilsētā, un tur vispār viņš nav atrodams, un nekādā veidā no viņa nekas nav iegūstams, un nu, tiek zaudēts laiks, kā Miruškins kundze norādīja, ka šīs izmeklēšanas ļoti kavē laiku un operatīvi nav iespējami tiem cilvēkiem arī iztiesāt sev pienākošās naudas, es tam absolūti piekrītu, bet lai mēs iegūtu kaut kādu informāciju un pieņemtu tiesisku lēmumu, kas tajā pašā tiesā pēc tam paliks spēkā, tam ir vajadzīgs laiks, resursi, un ja tā otra puse, kā jau minēja, nesadarbojas, nu tad mēs esam tur, kur mēs esam. Nu, lūk, un pēdējā lieta, ko es gribēju no sevis piebilst un pateikt, kad, protams, ka mums ir jāstrādā ar tiem cilvēkiem, kuri ir cietuši, kur tiesības ir bijušas pārkāptas, bet mums droši vien arī ļoti ir jāuzmanās no tādas parādības kā negodīgajiem darbiniekiem, kas šeit ir ieceļojuši varbūt arī negodīgu mērķu vārdā, jo kā ir negodīga darba devēja, tā ir arī negodīga darbinieka. Un mūsu pieredze rāda, ka dažkārt, nebieži, šie darbinieki sniedz arī nepatiesu informāciju un dramatizē to situāciju, kuras patiesībā varbūt tik skarbas nav. Lūk, tā bija mana pēdējā ziņa par to, ka mums ir jābūt modriem, atsijājot sliktos no labajiem tā darba devējs, tā arī darbiniekus, un tas ir mūsu izaicinājums, un lai mums visiem veicās. Mm-hmm. Paldies, Baiva. Varbūt tās jums ir kādi dati par statistiku? Cik tad ir tie cilvēki, kas pie jums vidēji gadā griežas? Mēs neveicam atsevišķu statistiku par trešvalstniekiem un mūsu iedzīvotājiem, tā kā mums tādas statistikas nav. Tas, ko mēs varam novērot par tām tendencēm un izskatītajām lietām, ka šo divu gadu laikā tā statistika ir ievērojumi kāpusi, bet precīzas informācijas, diemžēl, mums nav. Un, ja mēs runājam par statistiku, tad mums arī nav statistikas par to, cik pie mums strādā šo trešo valstu pilsoņu. Un tā droši vien ir tā lieta, kas arī nedaudz mums strādē, jo mēs pat nezinām, ar ko un pret ko mēs cīnāmies un kāds ir tas apjoms, ko mums būtu jāuzraug. Mm-hmm. Paldies. Vai ir kādi jautājumi vai komentāri no klātesošajiem? Jūs droši varat sev ieslēgt mikrofonu. Jā, Sandi, droši slēgt mikrofonu un jautā. Jā. Jā, vai dzirdat mani? Jā. Sveika, Baiba, man ir jautājums par tieši par nosūtītajiem darbiniekiem. Vai tu redzi kaut kādas uzlabojumus kontrolas ziņā tieši pēc jaunajiem iniciētajiem darba likuma grozījumiem, kas faktiski paredz, kad nosūtot darbinieku no trešajām valstīm, faktiski darba, tam darba ņēmējam, kurš nodarbina reāli, būs uzlikti tagad attiecīgi stingrākas prasības uz visu dokumentu turēšanu pie sevis un uzrādīšanu uzraudzības iestādēm, robežsardzei un valsts darba inspekcijai. Ja tie ir grozījumi, par kuriem tu runā, ka gadījumos, kad šis nosūtītājs nebūs paziņojis valsts darba inspekcijai par nosūtīšanu, ka tiks uzskatīts, ka darba devējs ir tas Latvijas saņēmējs, par to tu runā? Es domāju par to gadījumu, kad, piemēram, Latvijas pusē ir tas saņēmējs un darba iekārtošanas pakalpojumu, viņš saņem no citas valsts, tā kā, nu, darbinieks, tas iznomātājs, tas saucamais arī. Jā. Mēs tur saredzam daudz citus riskus, protams, ka tā situācija iespējams uzlabosies, bet, kā jau minēju, tur mēs provizoriski jau redzam citas problēmas, un kamēr šie grozījumi nav apstiprināti, es ļoti negribētu komentēt, jo man pašai ir savs subjektīvs viedoklis, manuprāt, tas formāts, kā tas šobrīd ir projektā, īsti nevar iedzīvoties, bet, kā jau teicu, es negribu komentēt, kamēr lācis vēl ir mežā. Mm-hmm. Paldies. Vēl kādi komentāri, jautājumi? Droši, ja ir, tad slēdzieties pie mikrofoniem.
Ja pagaidām komentāru vai jautājumu nav, paldies, Baiba, par ļoti izsmeļošo informāciju. Un, jā, ja laikam kādam prasītu, kas valsts pārvaldē mums vislabāk pārzina cilvēku tirdzniecības jautājumus un kas ir galvenais cilvēks, ar kuru mums vajadzētu runāt, es domāju nešaubīgi, ka mums visi teiktu Lāsma Stabiņa. Lāsma, jums šobrīd tiek īstenots projekts par nelikumīgu līdzekļu plūsmu un upuru atklāšanas sarežģījumiem darbspēka eksploatācijas gadījumos. Kas tas ir, ko mēs no tā varam mācīties un iegūt un praktiski, ko mēs no tā varam izmantot? Super, super. Paldies, Gunta. Jā, es uzreiz gribu pateikt visiem labdien, man ir tiešām liels prieks jūs visus redzēt tādā plašā lielā pulkā un tiešām no dažādām iestādēm un organizācijām. Un gribu pateikt paldies mūsu sadarbības partnerim biedrībai Patvērums drošā māja par aicinājumu piedalīties starpsektoriālā dialoga šajā platformas tematiskajā tikšanās. Lai iepazīstinātu ar projektu Flow un tā īstenošanas gaitu. Gribu uzreiz iezīmēt, ka vēsturiski projekta izstrāde sakrita ar laiku, kad sabiedrībā aizvien biežāk izskanēja bažas par darbspēku trūkumu Latvijā un to laiku, kad tika identificēta arī pieaugoša tendence darbspēka plūsmai uz Latviju no trešajām valstīm un Un, protams, neizpalika sūdzības no darba ņēmējiem migrantiem par negodīgu attieksmi no darba devēju puses, par neizmaksātām algām, par garām darba stundām, par darba nesamību ar visām no tā izrietošajām sakām. Un te man ir jāpiekrīt Baibai un Gitai par to, ka mēs pārsvarā atrodamies notikumu virknes beigu galā. Mēs jau vairāk strādājam ar sekām, un arī projekts Flow nācis ir, nu, varbūt nepārāk ļoti novēloti, varbūt pat tieši laikā, jo tagad mēs šīs problēmas, kas saistītas ar piespiedu darbu un darbspēka eksploatāciju un tieši šo smago trešo valsts piederīgo izmantošanu, spēsim labāk novērst un apkarot, jo saprotam tos gadījumus, saprotam apstākļus, pazīmes, un tagad nāks palīgā Flow projekts ar saviem informatīviem materiāliem un rīkiem, par kuriem es tūlīt jūs arī iepazīstināšu. Mēs varam doties tālāk ar manu prezentāciju. Tātad projekta īstenošanas laiks ir divi gadi, un ir plānots, ka šogad projekts beigsies saskaņā ar līgumu, tam būtu jābūt septembrim, bet sakarā ar Covid šo globālo pandēmiju, iespējams, ka projekts tiks pagarināts līdz šī gada beigām. Tāpēc mums būs iespēja vēl īstenot klātienes pasākumus, bet šobrīd mēs esam ļoti sakoncentrējušies uz rakstu darbiem, kas neprasa pulcēt lielas cilvēku masas, lai runātu par tiem materiāliem, ko mēs esam izgatavojuši. Un projektā darbaspēka tirdzniecība tiek skatīta kopsakarībā ar darbaspēka eksploatāciju un ekonomiskajiem noziegumiem ar mērķi veicināt visaptvarošu pieju cilvēku tirdzniecības darbaspēka eksploatācijas nolūkā novēršanā un izmeklēšanā. Varam iet tālāk. Par Flow partnerību Somijas šis te noziedzības novēršanas un kontroles institūts HOINI ir projekta vadošais partneris. Un sadarbības partneri ir Bulgārija, Igaunija un Latvija. Attiecīgi Bulgārija pārstāv demokrātijas studiju centrs, Igaunija Tartu universitāte un Latviju iekšlietu ministrija. Un man ir ļoti liels prieks, ka šī projekta ietvaros iekšlietu ministrijas sadarbības partneri ir valsts policija, valsts darba inspekcija un korporatīvās sociālās atbildības platformā Latvijā. Ejam tālāk. Projektā
rezultāti, ko mēs no šī projekta sagaidām, protams, mēs sagaidām, ka uzlabosies tiesību sargājošo iestāžu spējas izmeklēt šos te darbspēka eksploatācijas tieši tirdzniecības gadījumus, kā arī identificēt upurus. Tāpat mēs liekam lielas cerības uz to, ka uzlabosies sadarbība starp policiju un darba inspektoriem. Mēs gribam panākt, ka uzņēmēji izprot cilvēku tirdzniecības riskus apakš uzņēmēju ķēdēs un cenšas vērst savus pūliņus un centījums uz to, lai iekļautu cilvēku tirdzniecības novēršanu korporatīvajās sociālajās atbildības politikās. Nu, un, protams, ka svarīgi ir panākt to, lai tiktu uzlabota tieši cilvēku tirdzniecības upuru, kuri ir cietuši no piespiedu darba un darba spēka eksploatācijas identificēšanu un vairāk šie upuri tiktu novirzīti palīdzības un atbalsta saņemšanai pie pakalpojumu sniedzējiem, kas ir biedrība patvērums drošā māja un biedrība centrs Marta. Tā kā šie ir četri būtiski projekta rezultāti, kurus mēs tiešām ļoti cenšamies sasniegt. Varam iet tālāk. Lāsme, ir jautājums, jā. Vai ir konstatēta nepilngadīgo nodarbināšana? Nē, tādu gadījumu pagaidām Latvijā nav bijuši, vismaz man nav neviens iesūtījis informāciju no sadarbības partneriem, ka būtu nepilngadīgas personas identificētas kā eksploatācijas upuri. Es esmu dzirdējusi par vienu gadījumu, kas izskanēja informāciju Latvijā masu medijos, bet es pati, diemžēl, neesmu lasījusi, tāpēc es nevaru precīzi nokomentēt, bet tur tā situācija bija, ka daudz bērnu ģimenē meitene tika seksuāli izmantota un pārējie bērni sūdzējās par darba eksploatāciju, bet cik es saprotu, tad īsti tur neizpildījās tieši kā krimināla nozieguma šī darba eksploatācija. Vienkārši ģimenē daudz bērni un ir jāstrādā mājās savā saimniecībā, lai sagādātu pārtiku un nodrošinātu šīs ikdienas vajadzības. Tā kā, jā, par nepilngadīgajiem statistikas tādas nav. Valsts, man arī jautājums, kā šī projekta ietvaros, jūs strādājat kopā ar uzņēmējiem, vai ir viegli atrast uzņēmējus, kas vēlās uzzināt kaut ko jaunu, lai turpmāk varbūt novērstu šos te cilvēku tirdzniecības riskus un dalītos ar savu pieredzi? Mm. Gunta, noteikti es šo izstāstīšu, jo tas ir manā prezentācijā iekļauts, bet paldies tev par šo jautājumu un man būs ļoti patīkami par šo pastāstīt. Mēs varam iet tālāk pie piektā slaida. Tātad jūs redzat pirmo analītisko rīku, šī ir pirmā publikācija Flow projekta ietvaros, netīrais bizness, atklājot darbspēka eksploatācijas biznesa modeli. Kā jau šeit ir minēts, tad Rīgas ataino cilvēku tirdzniecības un darba spēka eksploatācijas modeli. Tas atspoguļo mūsu projektā gūtās atziņas, identificējot izmantotās schēmas, kā arī vājos punktus piegādes ķēdēs, kur var palielināties cilvēku tirdzniecība un ar to saistītie noziegumi. Tā kā pilnīgi noteikti vērts ir šo materiālu izpētīt, es mēģināšu jums parādīt, kā tas izskatās, kā publikācija cietā ļoti tāda interesanta, radoša, un kādas tad ir šīs schēmas, manuprāt, ir ļoti interesanti, kādi ir tie risinājumi, var paskatīties šādi, jā. Lūk, tā kā noteikti, ja jums ir interesē saņemt šādas cietās publikācijas, noteikti rakstiet man e-pastā vai zvaniet, bet var arī cilvēku tirdzniecību LV mājas lapā leju pielādēt bez maksas. Ejam tālāk pie sestā slaida. Tātad Rīka nolūks ir veicināt izpratni par darbspēka eksploatācijas biznesa veidošanas modeli,
kas izmanto legālas, šaubīgas un vai nelegālas metodas, piemēram, tie paši, tās pašas paskastītas firmas, kaskādes līguma, apakšuzņēmēju ķēdes, nosūtītie šie te darbinieki. Un nereti, bet principā ļoti bieži darbspēka eksploatācija tiek īstenota pilnīgi legālu uzņēmumu aizsaga. Tāpat šis rīks aktualizē saiknes starp darbspēka eksploatāciju un darbspēka tirdzniecību un citiem ekonomiskajiem noziegumiem, piemēram, izvairīšanos no liela apmēra nodokļu maksāšanas, krāpšanos ar grāmatvedības datiem, korupciju, negodīgu konkurenci, kā arī to rezultātā radušos nelikumīgo finanšu plūsmu sarežģījumiem. Un šī rīka lietotāji no projekta īstenotāja viedokļa ir politikas veidotāji, iestāžu pārstāvji, pilsoniskā sabiedrība, arodbiedrības, nevalstiskās organizācijas un, protams, paši uzņēmumi. Ejam tālāk pie 7. Slaida. Tātad, īstenojot šo projektu, man radās pilnīga pārliecība par to, ka mums īsti Latvijā nav skaidra terminoloģija. Jo runājot par darbspēka eksploatāciju, mēs saprotam cilvēku tirdzniecību. Un pagājušajā gadā, kad medijos izskanēja informācija par Taģikistānas virsstrādniekiem, kuri tika atzīti par cilvēku tirdzniecības upuriem, tad bija skaļi virsraksti paverdzināti cilvēku tirdzniecība. Un ar šo rīku mēs cenšamies arī lasītājiem, šī rīka izmantotājiem arī skaidrot terminoloģiju. Lūk, un darba eksploatācija attiecās uz būtībā uz darba devēju tādu negodprātīgu rīcību, kad ir darba ņēmējiem jāstrādā garas stundas, kad nav atalgojums atbilstošs, kad ir neatbilstošs darba apstākļi un darbiniekiem ir nepietiekamas izvēles iespējas pamest šo darbu. Un tas ir tas, ko arī iepriekšējās runātājas minēja, proti, ka darba ņēmēji tiek šantažēti par to, ka tiks viņiem anulētas vīzas vai termiņu uzturēšanās atļaujas, un cilvēki tiek nostādīti tādā situācijā, ka būtībā viņiem nav lielas izvēles iespējas. Tāpat tās arī tas varētu būt saistīts ar to, ka viņi nezinā valodu un līdz ar to viņi nezina, kur doties, ar ko sazināties, kam pasūdzēties. Tā kā šis ir darbspēka eksploatācijas šīta termina skaidrojums. Piespiedu darbs, jebkurš darbs vai pakalpojums, ko cilvēks ir spiests veikt pret savu gribu, un ja viņš nevēlas to darīt, tad viņam draud... Viņam pastāv draudi tikt sodītam. Latvijā atsevišķi krimināla likumā nav tādas tiesību normas par piespiedu darbu par sodīšanu par piespiedu darbu, bet ir cilvēku tirdzniecības definīcija, kurā piespiedu darbs ir iekļauts. Un ar cilvēku tirdzniecību mēs, protams, saprotam visplašākajā nozīmē, visas šīs te pazīmes, ka ir notikusi cilvēku tirdzniecība, proti eksploatācija tiek veikta, lai gūtu ekonomisko labumu, tiek ierobežota personas brīvība pret darba ņēmēju, var tikt pielietota vardarbība, draudi, darba ņēmējs var tikt turēts parādu verdzībā šie te paši nelikumīgie ieturējumi par dzīvošanu, par transportēšanu, par dokumentu sagatavošanu, nepatiesie solījumi, šie te psiholoģiskie spiedieni un vardarbība. Lūk, tāpēc ir arī ļoti svarīgi, lai mums veidotos tiesu prakse un lai būtu vieglāk saprotams, kas tad ir darba eksploatācija un kas ir cilvēku tirdzniecība darbspēka eksploatācijas nolūkā, lai mums veidotos šī izpratne un nebūtu juceklis.
Labi, iesim tālāk. Nākamais attēls man ir arī no šīta analītiskā rīka, proti par darbspēka eksploatācijas formām. Un kāds varētu iebilst un teikt, jā, bet tur tā ir cilvēku tirdzniecības līdzeklis, ar kādu tiek cilvēku tirdzniecība veikta. Jā, pilnīgi piekrītu, jo darbspēka eksploatācija un cilvēku tirdzniecība atrodas uz ļoti, ļoti tuvas robežas un nereti pat vislabākajiem ekspertiem un speciālistiem sagādā lielas grūtības konkrētu gadījumu kvalificēt vai interpretēt kā darba spēka eksploatāciju vai cilvēku tirdzniecību. Un šī robeža starp šiem abiem diviem fenomeniem ir ļoti, ļoti šaura. Bet jebkurā gadījumā darba spēka eksploatācija un cilvēku tirdzniecība jebkurā gadījumā notiek tieši darba spēka eksploatācijas kontekstā. Lūk, un ejam atpakaļ vēl pagaidām, jā. Darbspēka eksploatācijas pazīmes dažādās Eiropas valstīs lielākoties ir vienādas. Savukārt atsevišķas nozares un upuru profili mainās atkarībā no mērķa valsts geogrāfiskās atrašanās vietas, kā arī to ekonomiskās un darba tirgus situācijas. Darba ņēmēji migranti bieži strādā darba laiku, kas ir garāks kā normālais darba laiks. Arī tas jau tika ieskicēts situācijā ar darba ņēmējiem no Indijas. Saņem mazas algas, kas ir mazākas par valsts standartiem, pakļauti vairākiem dažādiem eksploatācijas veidiem, ko jūs varat redzēt šajā attēlā. Un itin bieži upuru kontrolē tiek izmantotas smalkas psiholoģiskas metodes, nevis tieša vardarbība. Atsevišķas eksploatācijas pazīmes ir attiecināmas uz cilvēku tirdzniecību un, kā jau es minēju, nereti ir pietiekami sarežģīti kvalificēt konkrēto eksploatācijas gadījumu un to atbilstoši ir izcināt. Tālāk trešā un ceturtā bildīte. Gunta? Jā, paldies. Trešā bildīte ir, un pēc tam būs vēl ceturtā, tas ir par izmaksu samazināšanas stratēģijām un ienākumu radīšanas stratēģijām, jo kopumā cilvēku tirgotāju biznesa modeļi ir saistīti ar šiem te diviem galvenajiem peļņas gūšanas virzieniem – izmaksu samazināšana un ienākumu ģenerēšana, izmantojot piespiedu darbu. Un jānorāda, ka patiesībā noziedznieki izmanto šo avotu kombināciju, lai maksimāli palielinātu ieņēmumus, un ka visa darbspēka eksploatācija nevienmēr veidos to cilvēku tirdzniecību. Izmaksu samazināšanas stratēģija balstās uz darba spēka izmaksu samazināšanu, nemaksājot upuriem pietiekami vai vispār viņiem nemaksājot, liekot viņiem strādāt ilgāk par normālo darba laiku, nenodrošinot veselībai un drošībai atbilstošu darba vidi un apstākļus un izvairoties no nodokļiem, sociālajām un veselības iemaksām. Tagad var arī uzlikt ceturto, jā, bildīti, kas ir ienākumu radīšanas stratēģija, un tās pamatā ir šo te sākotnējo maksu piemērošanu upuriem par darba vietas vai darba apmācības nodrošināšanu, kā arī izmaksu inflācija attiecībā uz transporta, izmitināšanu, pārtiku apģērbu, nepieciešamā darba aprīkojumu un instrumentiem. Un darbspēka eksploatācija tiek padarīta likumīga, izmantojot esošo nedrošo un slikto darba praksi valstī, kas nelabvēlīgi ietekmē darba ņēmējus migrantus. Tiesa gan darba spēka eksploatācija nav obligāti, kā es teicu iepriekš, organizēto noziedznieku izdarīti noziedzīgi nodarījumi. Drīzāk tā iekļaujas un to virza kopējie tirgus faktori un uzņēmēja darbības procesi kopā ar nepietiekamu regulatīvo uzraudzību no valsts iestāžu puses. Ejam tālāk, man vēl palikuši kādi trīs slaidi. Nu, lūk, un tagad mēs esam nonākuši pie uzņēmējiem un uzņēmumu pārstāvjiem, kuri atbild par korporatīvo sociālo atbildību uzņēmumos. Cik es sapratu no šī pasākuma organizatoriem, tad, diemžēl, laikam neviens uzņēmējs nav mums vai pārstāvis pieslēdzies, bet
cerams, ka viņi gribēs noskatīties šo arī ierakstā. Tātad pēdējo gadu laikā darba spēka tirdzniecības un eksploatācijas jautājums tieši globālajās piegādes ķēdēs ir piesaistījis arvien lielāku uzmanību. Un gan patērētāji, gan investori, gan valstu valdības, pilsoniskā sabiedrība arvien vairāk pieprasa no uzņēmumiem, lai tie rīkotos ētiski. Taču pārāk maz uzmanības joprojām tiek pievērsta šim jautājumam. Es gribētu teikt tieši valsts tādā vietējā un nacionālā līmenī. Uzņēmumi paļaujas uz apakšuzņēmējiem un piegādātājiem vai izmanto līguma partnerus kaut kādiem specializētiem projektu darbiem vai īstermiņu darbiem. Un, diemžēl, pēdējo gadu laikā ir konstatēti arvien vairāk darbspēka eksploatācijas gadījumu tieši piegādes un apakšuzņēmēju ķēdēs Eiropā un visā pasaulē. Palielinoties strādājošo mobilitātē, kā arī piegādes ķēžu sarežģītībai, pieaug vajadzība nodrošināt, ka visas iesaistītās puses zinātu savas tiesības un pienākumus, proti, lai darba ņēmēji zinātu savus pienākumus un savas tiesības, un tāpatās arī darba devēji, un visi tie ķēdes posmi, kas atrodas viņu piegādes ķēdēs. Un tas var novērst darba ņēmēju, migrantu eksploatāciju un risku, un arī novērst to, ka uzņēmumi tiek iesaistīti darba eksploatācijas vai cilvēku tirdzniecības scenārijos ar viņu ziņu, vai viņiem nezinot, kas attiecīgi var viņiem ļoti būtiski kaitēt, proti viņi var par to samaksāt ar savu uzņēmumu reputāciju. Lūk. Un tāpēc, lai šo visu risinātu, projektā ir izstrādāts rīks, piegādes ķēdes atbildīga pārvaldība, rīki atbildīgiem uzņēmumiem. Un šie rīki koncentrējas uz praktisku, padziļinātās uzņēmumu izpētes, jeb uzticamības pārbaudes, tā saucamā due diligence procedūru ieviešanu. Tagad es, Gunta, varu atgriezties pie tava jautājuma par darba devēju un uzņēmumu interesi Latvijā par due diligence, par korporatīvās sociālās atbildības politikām uzņēmumos. Un jāteic, ka izstrādājot šo materiālu, mēs arī tikāmies ar uzņēmumu pārstāvjiem no Latvijas, kuri dalījās ar savu labo pieredzi, ar savu praksi, kas palīdzēja mums noslīpēt šīta rīka saturu un būtībā pateikt, ka jā, šis rīks ir atbilstošs, šis rīks ir vajadzīgs un šis rīks galvenais, ka ir iespējams. Un praksi rāda, ka Latvijā aizvien vairāk uzņēmumi domā par to, lai viņu uzņēmumos būtu šīs te korporatīvās sociālās atbildības politikas un aizvien vairāk bāc informāciju un sako līdz aktualitātēm, kā to īstenot un izdarīt. Un kā teica Sijā Švenka Latvija cementa ražotāja uzņēmuma pārstāve Linda Šedlere mūsu tikšanās reizē, ka Švenka Latvija daudzu gadu garumā, pamatojoties savu pieredzi uz savām kļūdām uz praksi, ir izstrādājusi to korporatīvās sociālās atbildības politikas pamatu, kas tas ir šobrīd uzņēmumā, un patiesībā būtu bijis labi, ja pirms 10 gadiem būtu bijis šāds rīks un kāds, kas pasaka, kā vajag, jo tad būtu atkritis tas garais ceļš, tāpēc tagad ir šis materiāls, kuru uzņēmumi un uzņēmēju pārstāvji varēs izmantot bez maksas, jo nereti šie rīki ir iegādājami internetā tikai par naudu, tāpēc šis būs publiski pieejams un uzņēmēji varēs izmantot. Mēs varam iet pie nākamā slaida, kur arī varēs redzēt šos rīkus,
jūs redzat, viss rīks sastāv no pieciem mazākiem rīkiem, proti tur ir gan riska novērtējuma rīks, gan strateģiskais rīks, pārbaužu rīks, līguma izveides un uzturēšanas rīks, kā arī darbvietas novērtējuma rīks, un visām pusēm ir ļoti liela nozīme gan uzņēmumam, gan tam, kā uzņēmums sadarbojās ar saviem piegādātājiem un apakšu uzņēmējiem, lai novērstu iespējamos darbspēka eksploatācijas gadījumus piegādes ķēdē, un tāpatās liela nozīme ir pašiem darba ņēmējiem un tam, ka uzņēmums nodrošina šos te drošos uzticamos kanālus darba ņēmējiem ziņot par pārkāpumiem. Tātad, principā, šī te rīka mērķis ir nodrošināt to, lai uzņēmumiem būtu praktiski instrumenti, kurus viņi var izmantot, lai orientētos šajās sarežģītajās piegādes ķēdēs. Jā. Un būtībā šie te rīki palīdzēs uzņēmumam apņemties aizsargāt darba ņēmēju migrantu tiesības, nodrošinot darba vidi drošu, veicinot godīgu un sociāli atbildīgu ekonomisko izaugsmi un nodrošinot, ka darba ņēmēju migrantu šie te nodarbinātības nosacījumi pamatā, kas ir attiecās uz algu, darba laiku un sociālo drošību, tiktu noteikti līdzvērtīgi citu strādājošo nodarbinātības nosacījumiem. Lūk, un gandrīz priekšpēdējais slaids mums vēl ir atlicis. Vēl viens rīks. Ja par iepriekšējo es varu teikt, ka iepriekšējais rīks, kas ir domāts uzņēmumiem, ir jau iztulkots un samaketēts latviešu valodā un gaida zaļo gaismu no projekta vadošā partnera, kad to varēs publicēt, publiskot un nodot lietošanā uzņēmumiem, tad šis rīks, kas ir darbspēka tirdzniecības atklāšana, izmeklēšanas rīks, likuma piemērošanai un kontrola lapa darba inspektoriem, tad pagaidām ir tikai samaketēts angļu valodā, teksts jau ir tapis latviešu valodā, ir iztulkots un izrediģēts un pirmdien tiks sūtīts uz maketēšanu, bet šis rīks ir paredzēts ierobežotai izmantošanai, šis rīks nebūs publiski pieejams, bet šo rīku varēs savā rīcībā iegūt, protams, policijas amatpersonas, kontrolējošo iestāžu pārstāvji, valsts ieņēmuma dienesta pārstāvji, valsts darba inspekcijas darbinieki, robežsardzes pārstāvji, protams, prokurori. Un, protams, drošā māja. Nē, šis ir izmeklēšanas rīks, un šī rīka nolūks ir tiešām vairota izpratni par darbspēka eksploatāciju un tirdzniecību tieši tiesību aizsardzības iestādēm un kontrolējošām iestādēm un piedāvāt konkrētus soļus šo fenomenu identificēšanā un izmeklēšanā. Un šajā materiālā ir apkopotas tiešām reālas lietas un labās prakses piemēri, kurus var izmantot šo lietu izmeklēšanā. Lūk, un pavisam priekšpēdējais slaids. Un, jā, tas ir tas, ko es būtībā arī minēju, ka lai šīs publikācijas, šie rīki būtu tiešām praktiski izmantojami, nevis vienkārši skaistas, glītas publikācijas, ar kurām mēs projektā ieliekam ķeksīti, ka projekts ir īstenots, tad lai tās būtu tiešām maksimāli liederīgas, atbilstošas un galvenais, ka iespējamas, tika organizētas vairākas sanāksmes, apaļā galda sanāksmes, semināri, kuros mēs tiešām līdz pat detaļām par šo visu runājām, lai pašiem pēc tam būtu tā apziņa, ka jā, ka šie materiāli ir noderīgi un izmantojami. Un pavisam pēdējais slaids policis. Lūk, cilvēku tirdzniecība LV, interneta tīmeklis, vietne, kurā jūs varat atrast visu
jaunāko un netik jauno informāciju par cilvēku tirdzniecības jautājumu aktualitātēm Latvijā. Pie sadaļas projekti, jūs varat arī atrast informāciju par Flow projektu, tur arī ir pieejami visi šie te rīki. Un Facebookā ir konts cilvēku tirdzniecība LV, kur arī mēs cenšamies vienmēr visu aktuālo informāciju nopublicēt, painformēt, tāpēc droši piesakojiet, un jūs būsiet pirmie, kas uzzinās par jaunumiem un dažādām citām interesantām lietām. Ja apstākļi sakritīs tā, ka projekts tiks pagarināts, tad, protams, mums vēl ir atlikuši daži klātienes pasākumi, gan kopā vēl pārunāt ar uzņēmumu pārstāvjiem, gan ar tiesību aizsardzības iestāžu pārstāvjiem šos rīkus un šo rīku pielietojamību, tā kā iespējams mums vēl būs iespēja satikties pašiem klātienēm un par tiem runāt. Un, protams, vēl projekta noslēguma konference ir palikusi, kurā arī ir plānots prezentēt projektā sasniegtos mērķus un šos rezultātus. Jā, un Latvijā ir, man liekas, kādas astoņas dalībnieku vietas, tā kā es ļoti ceru, ka kāds no jums noteikti arī pievienosies dalībā projekta noslēguma konferencē. Es ceru, ka jums šī prezentācija bija noderīga, ka jums radās interese par šiem rīkiem, par šiem materiāliem, un jā, es jūs aicinu iepazīties ar šiem materiāliem, noteikti izmantot, kā arī informēt savus sadarbības partnerus, savus kolēģus, gan tās iestādes un pārstāvju, kas sadarbojas, piemēram, ar arotbiedrībām, ar kādām citām nevalstiskajām organizācijām. Es tikai priecāšos, jo jūs viņiem padosiet ziņu, ka šādi rīki ir pieejami. Paldies jums liels par uzmanību. Paldies, Lāsma, un man liekas, ka tas, kas vieno visas trīs šīs prezentācijas, tie atslēgas vārdi ir tas, ko arī Lāsma teica, lai visas iesaistītās puses zinātu savas tiesības un pienākumus. Un tāpēc ir ļoti svarīgi gan šie te dažādie rīki, kas palīdz gan uzņēmumiem, gan tiesības sargājošajām iestādēm, un šī te praktiskā pieredze, risinot šos visnotaļ sarežģītos gadījumus un jautājumus. Mums ir palicis vēl nedaudz laiks, tāpēc šis ir laiks, kad ir vēl iespēja uzdot savus jautājumus, ir iespēja komentēt, tāpēc, ja tādi ir, droši slēdzieties klāt. Lāsma, tu mani dzirdi? Dzirdu, Aivar. Gribu aktualizēt vienu problēmu, ņemot vērā to, ka man šobrīd uzraudzībā ir indieši, kur ir piespiedu darbs. Ja? Tad es gribu izteikt provokatīvu apgalvojumu. Latvijas krimināllikumā 154. Ar indeksu 2 pantos nav kriminalizēta eksploatācija. Ir kriminalizēta vērvēšana, pārvadāšana, nodošana, slēpšana, izmitināšana, eksploatācijas nolūkā. Šis jautājums tiesās šobrīd jau sāk aktualizēties. Ko tu saki par to? Es kā nespeciālists krimināla tiesībās. Gribu teikt, ka es piekrītu tam, ka prasītos tiešām tiesību aktos iestrādāt arī pašu eksploatācijas faktu, jo tiešām, ja tā lasa, tad mēs redzam, ka cilvēku tirdzniecība ir process līdz eksploatācijai. Bet, kā jau es teicu, kriminālu tiesību ekspertiem noteikti būtu jāizsaka savus viedoklus par šo. Es esmu arī Tieslietu ministriju neformāli par šo uzrunājusi, un es domāju, ka noteikti darbs pie tā notiks, un noteikti mēs arī jūsu viedokli
organizētās noziedzības un citu nozaru specializētās prokuratūras prokuroru noteikti viedokli jautāsim, jo jūs esat pieredzējuši tiesas procesos un tiesas zālēs šīs te diskusijas un apgalvojumus, un jūs noteikti zināsiet vairāk visus šos argumentus un apstākļus. Tā kā paldies liels, Aivar, par jautājumu aktualizēšanu, tas tiks ņemts vērā un noteikti strādāsim pie tā. Paldies. Lāsma, mums, Lāsma, mums ir ļoti maz laika. Šobrīd darbs iet ļoti intensīvs ar šīm lietām kā tādām. Ja? Un ja nebūs krimināla likumā papildinājumi pēc gada, kad mēs sāksim šīs lietas varbūt jau skatīt tiesā, mums sāksies nopietnas problēmas. Jo tiesa diezgan sašaurināti skata šo pantu, interpretē šauri, diemžēl tā tas ir, un izmantojot arī šo konvenciju, vai izdosies tiesu pārliecināt, ja, kad viņai ir jālasa šī konvencija, nevis krimināla likuma pāns tikai. Bet es negribu piekrist, jo principā visās pasaules valstīs cilvēku tirdzniecības šis te aizlieguma tiesību norma ir ļoti līdzīga un izriet no gan no apvienoto nāciju organizācijas Palermo protokola, gan no Eiropas padomes konvencijas, gan no Eiropas Savienības direktīvas, un vairums valstu ļoti veiksmīgi ar to tiek galā. Tiesneši, protams, interpretē un piemēro katrs pēc savas izpratnes, un tāpēc ir vajadzīga arī tiesnešu izglītošana, bet būtībā tas, ko vajadzētu panākt, ka tiesu zālē tiek pierādīta cilvēku tirdzniecība, šis te vervēšanas, nodošanas, nezinu, transportēšanas, visi trīs elementi tiktu pierādīti, gan darbības, gan līdzekļi, gan eksploatācijas nolūks, jo mēs zinām, ka daudzos gadījumos nemaz nenonāk līdz eksploatācijai, un tādi gadījumi arī tiek ļoti veiksmīgi iztiesāti un personas tiek sauktas pie krimināla atbildības. Ja par darba eksploatāciju, tad drīzāk es varētu atbalstīt ideju par atsevišķas tiesību normas ieviešanas krimināla likumā tieši par piespiedu darbu, ja mēs gribam vērsties konkrēti pret sekām. Bet tas tikpat labi varētu būt arī kāds varbūt krimināla likuma pāns par cilvēku tirdzniecības upuru pakalpojumu izmantošanu. Tas ir tas, par ko runā direktīva, Eiropas Savienības direktīva, 18. pāns par pieprasījumu mazināšanu. Tā kā, es domāju, ka mums ir dažādas iespējas un opcijas, kā šo jautājumu risināt, bet lielākā problēma varētu būt tā, jā, kad nav pietiekami izpratni valstī par cilvēku tirdzniecības šo te noziedzīgo nodarījumu un to, kā tās lietas tomēr iztiesāt. Nav prakses. Tas tāds mans viedoklis. Šajā pantā vajag vienu frāzi ielikt. Viss. Ne tikai eksploatācijas nolūkā un eksploatācija. Ja? Viss. Vairāk neko nevajag. Jautājums ir atrisināts, nevajag radīt jaunus pantus, jaunas normas, jo mēs sarežģīsim sev dzīvi. Vienu frāzi vai, un viss, bet viņu vajag. Kā mēs zinām arī viens? Vervē vieni, pārvadā vieni, nodod vieni, bet eksploatē citi, un šiem šobrīd ir iespēja izvairīties no krimināla atbildības. Es sapratu. Tie paši indieši, jā, viņus jau eksploatē. Tie, kas viņus atveda, tie iespējams pat nezināja, ka viņus eksploatēs un izmantos tā tālāk, viņiem darīs pāri. Mm-hmm. Mēs strādājam šobrīd pēc sekām par darba eksploatāciju, un tie, kas viņus eksploatē, tie viņus nevervēja, nepārvadāja un tā nemaldīja. Nā, Es sapratu, jā. Es sapratu. Jā, paldies. Noteikti arī
Tā praksa liecina, ka, lai kaut tu iekļautu vienu frāzi likumā, arī tas ir gana sarežģīts un ilgstošs process, un tāpēc ir arī komentārs no dalībnieku puses, ka viņprāt liederīgi būtu atsevišķi sanāksmi tieslietu ministrijā piedaloties valsts policijai tiesnešiem, lai saprastu, ir nepieciešama grozījuma krimināla likumā vai nē, un tad noteikti ir svarīgi saprast, kurš ir tas, kurš inicē šīs visas lietas. Vai ir vēl kādi jautājumi vai komentāri? Jā, nav. Vai es pareizi saprotu, ka nav? Tad mūsu laiks mēs esam perfekti iekļaujušies laikā, un es gribu jums visiem teikt lielu, lielu paldies par dalību, par to, ka gandrīz visi ir izturējuši šīs divas stundas un bijuši kopā ar mums, un jo īpaši liels paldies Gitai, Miruškinai, Baibai, Puķukalnai un Lāzmai Stabiņai par šo ieguldījumu. Es ceru, ka tā informācija jums ir noderīga. Mēs esam, šis ir iespējams pirmais solis uz jauniem kontaktiem un jaunu sadarbību, un man prieks, ka arī slādzās klāt ar vien vairāk, kā teikt, lai ieraudzītu cilvēkus dzīvē. Un es starp sektoriālā dialogu platformā turpina savu darbu un turpinās savu darbu, un es ceru, ka šis ir tikai sākums, un lai jums visiem ir jauka diena, un es domāju, ka šis laiks ar Covid krīzi mums arī nesīs kādas jaunas izmaiņas vai jaunas izaicinājumas, un mēs varēsim šo tēmu turpināt arī pēc jau krīzes beigām. Paldies jums visiem, un lai jums jauka diena! Paldies!